Kamēr visā Latvijā COVID-19 krīzes iespaidā bija praktiski paralizēta kultūras dzīve, Inčukalna novada Vangažu pilsētas kultūras namā tika veikts remonts un jau 11. Septembrī tas vēra durvis apmeklētājiem. Skatītāju zālē 2,5 mēnešu laikā tika veikts kosmētiskais remonts, uzstādīti koka akustiskie paneļi, uzbūvēti skatuves pakāpieni un atjaunoti zāles apgaismas ķermeņi. Un jau nedēļu vēlāk, 18. Septembrī, šeit notika Vangažu pilsētas dzimšanas dienai veltīts koncerts Manas pilsētas ielas. Šajā krīzes laikā, kad kultūra tika apstādināta un ka mēs vairs nevarējām nerīkot pasākumus neko, es tiešām pasaku vismilzīgāko paldies Inčukalna novada domes vadībai par to, kad viņi tika galā ar iepirkumu, tika galā ar remontu meisteriem, ar būvniekiem, ar vispārējo, un līdz ar to mēs varējām sākt remontēt zāli tieši Covid laikā, un mums vēl vasara, un viss tā kā mums sanāca tas laiks, lai mēs sakārtotu savu zāli, tiešām tā kā, ja varbūt mums būtu pasākumi, mums ietu ritētu viss, tas mēs neatrastu pat nevienu brītiņu, kurā brīdī mēs varētu taisīt to lielo zāli kārtībā, jo āra pasākumi mums īsti nav skatuvis, ja, un mums tad ir tā, kad mēs vairāk dzīvojamies pa iekšu. Mēs visu sezonu esam pieraduši iet, dziedāt, braukt, uzstāties, tikties ar citiem māksliniekiem, un tu pēkšņi tev tas viss ir atņemts, es tāpēc arī varu saprast, kāpēc itāļi dziedāju uz balkoniem. Tāpēc, ka mums tā nenormāli visu pietrūk, un mēs arī bijām jau plāns braukāt pa pagalmiem un dziedāt, jo tad, kad ikdienā tu veseli baro ar to kultūru, tu nespēji vienkārši nosēdēt, un tev pietrūks, tad kaut kas no tevis vienkārši noņems nost. Paldies Dievam, viss ir atgriezies vecajās sliedēs, un es ceru, ka mēs tieši ar šo kultūras spāru, ar to dziesmu, ar deju spītēsim jebkuram vīrusam, jo ir veselāka tā dvēseli, jo arī miesa ir veselāka, un es ceru, ka tieši tas palīdzēs noturēties pretī jebkādiem vīrusiem. Protams, ka tagad ir ļoti, ļoti mājīgi, un mēs esam arī pielikuši kā kolektīvs ļoti lielu darbu, lai radītu spoguļus, lai radītu deju grīdu. Mēs katrs kopā ar Ingūnu esam ieguldījušies, rakstījuši projektus, lai mums būtu deju grīdas. Un katrā ziņā es gribu pateikt, ne tikai dejotāji, bet arī vangažnieki ļoti, ļoti daudz strādā, lai mums būtu. Un es ļoti priecājos par to, kā ir šeit, es ļoti labi atceros, kā bija. Ka bija apmetums nodruktis, varbūt nebija aizkari un kulises, skaņa šeit ir brīnišķīga, skaņa gaismas, citu, ko kultūras nav varētu apskaust mums. Es domāju, ka gan domas nopelns, gan kultūras nav vadītāji ir ļoti lieli apgriezieni, un mēs varam būt lepni, ka mums tā ir. Mēs tiešām arī esam lepni. Var jau dziedāt ārkārtīgi skaisti, bet ja nav akustiski pareizi sakārtot zāli, tad tāds čiks vien sanāk. Tā kā. Šobrīd zāli ir iegūst ne tikai vizuālo izskatu, bet arī pareizi akustisko visu izkārtojumu, talpu, ēku un tā tālāk. Un, līdz ar to tas skanējums, vispār mūzikas plūdums, viss pareizi ir tāds dubultā kvalitatīvs, un par to ir milzīgs prieks. Un par to paldies kultūras vadītāji, kura izturēja to visu. Bišiņ bija baža. Es domāju, par to mēs esam arī viens no eksperimentiem, man liekas, Latvijā. Nav tik daudz tie kultūras nami, kas liek šos koka akustiskos paneļus, ja? kur ražotājs bija CIA audio. Mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs arī ar viņiem satikāmies un varējām uzlikt. Un tagad ieejot zālē, ka tu jūti, ka tiešām ir tā skaņa un tiešām viss notiek ar ļoti, ļoti, ļoti minimāliem līdzekļiem. Ja, es nevaru droši vien teikt, ka mums ir restaurācija, renovācija, mums ir vienkārši kapitālais remonts. Par tādiem līdzekļiem, kādus mēs varējām atļauties, bet mēs, man liekas, esam izdarījuši ļoti daudz. Mēs esam uzbūvējuši pakāpienus, lai mēs tiktu uz skatuves un no skatuves, un lai mums varētu arī kori atbraukt kādreiz, jo mums arī nebija tādas iespējas. Remonts Vangažu kultūras namā aizsākās 25. Jūnijā. Zāles remonta darbus veica CIA Saltex, akustiskos paneļus piegādājās CIA Aija Audio un skatuves pakāpienus būvēja CIA Vēsmiņas.